Labdien, es Maija, un es dzīvoju Zaļajā pilsētā. Man sauc Pēters. Mani sauc Umpainītis. Mani sauc Madera. Mani sauc Jānis. Labdien, mani sauc Miroslavs Vovans. Mani sauc Maija. Labdien, mani sauc Supercilvēks. Mani sauc Jēkabs. Mani sauc Kristaps. Mani sauc Būs Mārlis. Mani sauc Jūlija. Mani sauc Kristofers. Mani sauc Bībers. Mani sauc Roberts. Mēs dzīvojam Zaļajā pilsētā. Mājai ir divi stāvi. Šī māja ir jauna. Šai mājai arī ir dārs. Sveiki, šī māja ir ļoti skaista. Viņa ir taisīta pēc modernākajām prasībām. Viņa ir ekoloģiska ar to, ka es izmantoju lietas tikai tādas, kas patērē pēc iespējas mazāk enerģijas. Mana māja ir ļoti zaļa, un ekonomiska, jo viņa ir tikai no dabīgām lietām. Labdien, šī ir mana privāta māja, un tā ir ļoti šķība, jo tas izstāv stulīgi. Pieci stāvi. Manā mājā atrodas speciāla zāle priekš ballītēm. Ārpus mājas atrodas peldbaseins un koncertu zāle. Lielo visu ciemu ballīšu laikā cilvēki var arī nākt peldēties uz manu baseinu. Burgers ir ļoti ekoloģisks, jo mēs izmantojām tikai ekoloģiskas lietas. Šis rekordtirdziņš dabīgs, garš un kvalitatīvs. Viss ir tikai par 1 eiro kilogramu. Āboli, gurķi, bumbieri, zemenes, brokoļi, banāni, burkāni, apelsīni un vēdīši. Labdien, es esmu Zaļās pilsētas ķirurgs, un es izdāju tev visas pacientes, kas man pieņem. Sveiki, man pieder restorāns Veselīgais sniegavīrs, un man arī ir augļu tirgotāji, dārziņu tirgotāji un tā tālāk. Labdien, šis ir mūsu kino, un mūsu kino var noskatīties filmas jebkādas un jebkurā laikā, pat tad, ja mums ir 5 gadus vecs. Mūsu kīnā var arī par ļoti lēpu naudu atdevoties uztaisīt pašam savu kīnā strāmas. Kā jūs redzat, šeit ir koks, un mēs lepojamies ar to. Viņi ir visapkārt pilsētai. Zaļajā pilsētā konkurss dzīvu otrā lietām. Jums ir no vecām lietām jaustais jaunas, balvā $1000. Mūsu pilsētā ir ļoti ekoloģiski ar to, ka mēs arī šķirojam atkritumus. Plastmasu. Metālu. Stikli. Mūsu Zaļajā pilsētā veloceļa, kurš iet līdz par manai mājai. Ja tev nav velospēdus, tu vari to izīrēt velonomā. Kā es pašlaik to daru? Šis ir pilsētas saules baterijas. Viņas dod elektrību katrai pilsētas mājai. Šī ir pilsētas sporta hala. Tajā ir futbola laukums, volejbola laukums un hokeja laukums. Sveiki! Šī ir pludmala. Šeit ir ļoti, ļoti silts un zils ūdens. Te ir ļoti tīrs un mēs neizmantojam ķīmiju. Te ir futbola laukums un es iesitu vārtos bumbu. Šeit cienāti dabas muzejā. Šeit jūs varat uzzināt daudz jaunu par dabu un interesantu. Šajā pilsētā arī ir divas raķetas. Viena no tām ir šī pilsēta dažreiz dodas ar šīm raķetēm kosmosa ekspedīcijās.
Pilsētā ir ļoti labs zoo. Tur ir daudz dzīvnieki un tur var uzzināt daudz ko jaunu.